Šis ir pieci. Mans stāsts, ko es zinu, saistīts ar manas omas tēti, kuru es, protams, neesmu satikusi dzīvē, bet viņš piedzīvoja to tā saucamo baigo gadu, baigā vasara, laikam tā bija, un redzētams tās šausmas, ko paveica padomju vara, viņš pieteicās Vācu armijā un tātad opozīcijā. Un tā kā laikam tie visi vācieši brauc projām vai uz Vāciju vai bēga prom, viņš neaizbēga, jo viņam te bija sieva un bērni. Cik es zinu, viņš arī bija daļai vācietis. Viņš palika šeit un viņi dzīvoja Sabilē. Un viņš slēpās Sabils mežos vairākus gadus, lai viņu neizsūtītu par nodevību, principā. Un, bet beigās bija tā, ka viņu nodeva, viņu pašu draugs, un viņu par to deportēja. Es gan nezinu, kur tieši, nu, droši vien uz to pašu Sibīriju. Viņu deportēja, viņš tur nodzīvoja daudzus gadus un smagi saslima ar tuberkulozi, ja nevaldās. Mums izsūtīja mana tēta, tēti un vectēvu, un mammas vectēvu. Izsūtīja, kad viņus abas izsūtīja, viņi bija Vācijā, viņas iesauca leģionā, un viņi tur nonāca, aizkarojās līdz Vācijai, un viņus uz Sibīriju nosūtīja pataisno no Vācijas, caur filtrācijas nometni. Tēta, tētis, mans vectēvs, viņš to pārdzīvoja ļoti smagi. Viņš, kad atgriezās, viņam bija ļoti smagi par to runāt. Reizēm viņš runāja tikai tad, kad viņš bija mazliet iedzēris, un arī tad bija ļoti smagi, un viņš bieži sāka raudāt. Viņam bija ļoti grūti to atcerēties. Savukārt, mammas vectēvs, viņš par to biežāk runāja. Un viņš to atcerējās tādu kā nedaudz ar humoru, ar tādu smagu humoru. Un stāstīja to tā, it kā jautru atgadījumu, bet ļoti skumi. Teiksim, bija ļoti interesants atgadījums, ka viņi stāstīja, ka viņi tur bija, tur strādāja, te Sibīrijā, un, es, protams, tā bija daudz ko, un viņi bija ļoti smagi. Viņi bija tur divatā ar savu draugu. Un tur atnāca kaut kādu no tiem krieviem, un pēkšņi viņiem bija ievaidzējies, lai viņiem apmet ar apmetumu māju. Un prasīja, kurš to var izdarīt? Protams, mamma sastāst neko tādu nekad nebija darījis, bet viņš uzreiz cēla roku un teica, mēs varam, ka viņi var. Un ieraudzīja pagalmā kaut kādu dubļu kaudzi vai kaut ko tam līdzīgu, gāja pie tās mājas, meta vienkārši uz tām sienām un vai īdzināja. Un tur atnāca daudzi skatīties, kādi meistari atbraukuši un tā. Un tas otrs draugs lasot tā uzmanīgi ķepinājas tās sienas un kārtojas un šitā te. Bet mamma sastāvs vienkārši meta uz sienas, kā tas pļekas un tā. Un visi esat skatījušies un teikuši, jā, tas otrs vēl tā, bet šitais tāds meistars. Un pēc tam viņiem deva ēst. Un mamma sastāvs ļoti valdījās, lai ēstu lēnām. Jo, kad cilvēks ir, nav ilgi ēdis, tad var palikt ļoti slikti. Bet tas draugs neklausījās un pārēdās, un tad rezultātā viņš nomira. Bet mamma sastāvs izdzīvoja. Stāstīja visu to. Mammas vectēva sieva ar saviem bērniem tajā laikā, kad visu jau laiku izveda pa mazākiem gabaliem, tikai teiksim, tajos 41. 49. Gadā izveda tādos lielajos viļņos. Un tajā laikā, kad bija tas ļoti aktīvi visu izvešana, tad mammas vecmāmiņa katru rītu ar bērniem cēlās 5, izslauca govis, visu izdarīja mājās, un tad brīda cauri upei uz mežu. Lai nevienu nevarētu atrast pēdas, viņi brīdi cauri upei, gāja mežā un slēpās. Visu dienu reizēm tikmēr, kamēr atnāca pārbaudīja, vai visi mājās, kas notiek un tā. Neuzvarama. Nesalaužama. Neaizmirstama. Nesaliecama. Jaunības sapņi, dzīves labākie gadi, veselība, mājas, vīrs, dēls, sava zeme. Padomju vara to visu atņēma.
taču viņa izdzīvoja. Izdzīvoja, lai piedzīvoto pierakstītu. Un lai arī nākamās paaudzes neaizmirstu stāstu, kurā ar varu tikām ierauti mēs visi. Viestura Kairiša filma Melānijas hronika. Tu klausies 5 LV.